Re! Viss ēters ir te! Veselības ministrija aicinājusi augstskolas neplānot maksas rezidento mācības. Kādēļ brīdī, kad jau ilgstoši trūkst mediķi Latvijas slimnīcās, nāk šāds aicinājums un kā tas varētu ietekmēt jauno ārstu piesaisti reģionālajās slimnīcās? Gan par šo jautājumu, gan arī par aktuālo situāciju slimnīcā. Šorīt mēs runāsim ar Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas valdes priekšsēdētāju Juri Lāci. Labrīt! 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 Sāksim ar pašreizējo aktuālo epidemioloģisko situāciju un darba procesu Ziemeļkurzemes slimnīcā. Kādā režīmā strādā slimnīca un ņemot vērā, ka omikrona paveids turpina strauji izplatīties arī pie mums Latvijā? Jā, slimnīca, protams, turpina ārstēt COVID pacients un es gribētu uzsvērt, ka atšķirībā varbūt no Rīgas Ziemeļkurzemē Ventspilī konkrēti bez omikrona ļoti plaši izplatīts ir arī Delta variants, jo mēs slimnīca ir uzsākusi iedzīvotāju testēšanu un šobrīd procentuāli 40% no pozitīvajiem gadījumiem ir omikrons un pārējais joprojām ir Delta, kas ir raksturīgs ar smagāku saslimšanas gaitu. Tā kā COVID pacientu skaits pakāpeniski pieaug līdzīgi, kā visās Latvijas slimnīcās. Nu, situācija šobrīd nav dramatiski tiekam galā. Protams, ir arī kāds mediķis, kas ir izskrits, vai nu maz mājās skolā neiet, ir jābūt kopā vai arī pozitīvu, bet pakalpojums neviens. Neesam ierobežojuši tiekam galā, bet, protams, nu, situācija ir tāda. Tīpaši ar šīm te runām par strauju ierobežojumu atcelšanu mēs tā bažīgi un ar piesardzību izturamies, jo vismaz šobrīd saslimstība iet uz augšu, tā statistika rāda. Tātad jūsu skatījumā, jūsu slimnīcas mediķu skatījumā šis vēl nav laiks, kad atvieglot ierobežojumus? Es domāju, ka šis ir laiks, kad runā kā mēs dzīvosim un strādāsim tad, kad saslimstība mazināsies un ir pamatrības, ka tas arī varētu drīz būt, bet vismaz šobrīd tas nebūtu februāra mēnesī prātīgi darīt. Nedaudz vēl runājot par statistiku, precizējot, cik šobrīd ir COVID saslimušie slimnīcā, cik daudziem no tiem ir smaga slimības gaita. Un otrs jautājums arī klāt par darbinieku saslimstību šobrīd, cik daudz ir, teiksim, izkrituši ārpus darba apstākļiem tieši šī vīrusa dēļ. Runājot par darbiniekiem, kā jūs minēju, mums salīdzinoši labāka situācija nekā dažās Rīgas slimnīcās. Ir darbinieki, bet tas ir zem 20 un līdz ar to tas tā, nu, būtiski slimnīcas darbu neierobežo. Par pacientiem runājot, mums ir nedaudz virs 30, bija mēnesi janvāra sākumā, kad bija ļoti maz slimnīcā, bet tagad pakāpeniski pieaug. Runājot par kapacitāti, tā mums ir, jo COVID gult noslodz ir zem 50% un bez tam arī pacients ir tīpaši bērns. Mēs stacionējam bērnu nodaļā un viņi netiek stacionēt COVID nodaļās, jo bērniem saslimšanas gaita ir salīdzinoši vieglāk un īsāk laiku uzturās slimnīcā. Sarunas sākumā jau pieteicām vēl vienu tematu par to, ka veselības ministri ir aicinājusi augstskolām neplānot maksas rezidentūras apmācības nākamajā šajā cēlienā. Nu, augstskolas pauž viedokli, ka tas tā varētu būt ļoti satraucoša ziņa daudzām reģionālajām slimnīcām. Kā vērtēt šo veselības ministrijas ierosmi? Augstskolas satraukums ir pamatots, un es paskaidrošu, ka pēc. No vienas puses ir labi tas, kad ir papildus finansējums rezidentūras nodrošināšanai, un, cik man zināms, tad 30 papildus budžeta vietas būs 22. 23. akadēmiskajā mācību gadā. Bet jāatcerās tas, katru gadu apmēram 40 līdz 50 studenti izvēlās iet rezidentūrā par maksu. Faktiski šis piedāvātais budžeta vietas skaits ir mazāks,
bez tam es piemēram iedomājos sev kādu jauniešu vietā, kas grib apgūt kādu pediatru specialitāti ļoti, un tas ir viņa mūža sapnis, un, bet tagad šī maksas rezidentūra nav, un tur ir, cik es zinu, ļoti konkursa liela ar ļoti labām atzīmēm netiek jauniešu uzņēmi, netiek rezidentūrā budžetā, un ja tagad pat nebūs vairāk iespēju pa maksu, tad, nu, faktiski viņam tā iespēja slēgt, apgūt profesiju, ko viņš ļoti vēlās. Un otrs, es īsti šobrīd neredzu sasaist ar reģionālajām slimnīcām. Ok, budžeta vietas rezidentūrā būs vairāk, bet vai tas atrisinās reģionālo slimnīcu vajadzības, to es ne... Jo ir skaidrs, ka Rīgā ārsti ir vairāk, un tas ir arī statistika ir statistiski zināms, ka 100 tūkstoši iedzīvotājiem Rīgā ir vairāk ārsti nekā reģionos. Un šobrīd ap mūsu slimnīcā ir 3 maksas rezidenti, bet es zinu citas reģionālās slimnīcas, kam šie maksas rezidenti ir stipri vairāk, un viņiem tas bija viens tāds būtisks rīks, ar kur palīdzību viņi savu cilvēku resursu politiku veidoja. Līdz ar to nav šobrīd skaidrs, nav bijis arī tādas skaidras komunikācijas no ministrijas, kā tas viss sasaistīsies ar reģionālo slimnīcu cilvēku resursu nepieciešamību. Tāpēc mans priekšlikums ir tomēr atstāt šo iespēju, ja ir kāds fizisku vai juridisku personu, kas vēlās apmaksāt studiju maksu un plus algu maksāt šim maksas rezidentam, lai viņš būtu arī sociāli aizsargāts, es nespoju, kāpēc to nevarētu darīt. Tā vienkāršojot runājot, cenāk, ka ar šo veselības ministrijas lēmumu, ja tiek likvidēta maksas rezidentūra, samazināsies tātad šo te jauno topošo ārstu rezidentu skaits kā tāds. Reģionālajām slimnīcām iespējams būs daudz grūtāk piesaistīt jaunos speciālistus, jo, nu, zinām, daudz jaunie speciālisti labāk grib strādāt Rīgā, vēl citi izvēlas braukt rezidentūrā uz ārzemēm, mācīties, kur tas ir arī par brīvu. Un tādā veidā patiesībā šī situācija ar jaunajiem topošajiem ārstiem kļūst vēl saspringtāka. Tā ir. Es negribētu apgalvot, ka šis solis ir pilnīgs. Tas ir labi, ka ir papildus šis valsts budžets viennozīmīgi, bet es tomēr aicu šo iespēju studēt pa maksu tomēr neatcelt, jo arī līdz šim nav jau tā, ka 100% visas budžeta vietas tiek aizpildītas, piemēram, tie paši pat anatomi ir katru gadu paliek brīvs budžeta vietas, un viņas jau neizpildās, jo, nu, īsti, teiksim, ja cilvēki vēlās izvēlēties citas specialitātes, viņas jau tā ir voluntāri, to nevar noteikt. Nu, būs tur vairāk budžeta vietas, un kas no tā? Un tomēr, vai šo jautājumu un kad plānojat pārunāt arī ar veselības ministriju? Mums kā reizi nedēļā ir ar ministru kungu reģionālajām slimnīcām un universitāšu slimnīcām sazvani par aktuālo situāciju, un mēs šo jautājumu pacēlām, un mums ir arī vienošanās, ka tuvākajā laikā būs saruna par šo jautājumu. Nu, ko mēs sekosim līdz tam, kad tā saruna notiks un kādas tad ziņas arī nāks no šīs sarunas. Paldies par aktuālos situācijas apkopojumu Ziemeļkurzemes slimnīcā un tam veselību un izturību. Paldies par sarunu. Jums arī. Paldies. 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 Šā rītā mēs sarunājāmies ar Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas valdes priekšsēdētāju Juri Lā.